Re! Viss ēters ir te! Tātad Krievijas vēstniekam Latvijā Mihailam Vaņinam līdz 24. februārim Latviju ir jāpamet. Krievijas vēstnieku šovakar uzaicināja uz ārlietu ministriju, kur viņi informēja par Latvijas lēmumu. Krievijas vēstniecība Rīgā darbu pavisam nepārtrauc, bet no 24. februāra tā strādās pazeminātu diplomātisku attiecību proti pilnvarotā lietvežu līmenī. Uizējumu. Braucam prom. Latvija pazemina diplomātisko attiecību līmeni starp mūsu valstīm. Līdz 23. februārim aizbraukšu no Latvijas. Un tas arī viss. Līdz ar to šo lēmumu visas trīs Baltijas valstis būs atsaukušas savus vēstniekus no Maskavas un Krievijas vēstnieki būs pametuši Baltijas valstis.